it's four, staying up. Forward Saxon, Black Arts Guy, Levi Smith, Derby, Oscar Yee, Sebby, Seshi, BFT, Jet 3, Chris, Levi, Lance, Oizier! 5 minutes to Skylex, Medium Dusek. Nebūs redzams, nebija Bermaņu, Reikabārs sportā, Evo Lūciņai, Mazsā ķībele ar zopsiksnu. Tie, kas sociālajos dīmekļos vakar jau pamanīja, kreņas diezgan liels. Un tātad trešais starp numurs, kā otrie trasē dosies Gunslēkās Ivans Grošūs! Sīvēt rāk, reizim tīm, Mitsubishi Evo 9! Vienīri gatavi startam, super! Tāpēc mums ir tāda izdrība, aprunāsimies arī ar Mārtiņa Saska, Andra Mane, Jēgavāžu. Mārtiņ, no ko prieks redzēt jūs uz starta, kāds noskatāt? Andra, ļoti labi sagatavosās nākamās nedēļas novēles Eiropas čempionāta posmā. Un tur sastāvs uz startu būs daudz nopietnāks kā šodien rožē. Nu, tur būs rindīgi nopietni sastāvs, sākot ar visām Opel motorsporta komandām un visu pārējo, bet tā šodien galvenais jau būtu noķert to ritmiņu un ātrumiņu tā, lai viss noķert. Ko, ļoti labs starta numurs arī jūs ekipēšai šajā rallī sprintā. Es domāju, braukt starp vadošajiem sportistiem ir ļoti vadīgāk. Ir viens, kad esmu vadīgāk, bet todas, ka ir mazliet par augstu, jo mēs taču Liepājas rallijā šitā secībā nebrauksim, un tas varbūt mazliet nav sapratīt, bet es domāju, jebkuru braukšanu ir pieredzi, būs ok. Ko novēl veiksmas laicas? Laicas. Malviņš sēsts Andrijs Malnieks, starpēc tā numurs bez šo! TV! Šis LMA autosporta akadēmijas. Labas rītas! Labdien! Viskas gerā? Viskas labai gerā. Nu, kā tas rēņi pristāt? Vse atlično. Хорошая погода. Красивый центр старого Салдиса. Что может еще быть лучше в субботу. Красивая трасса. Быстрая трасса и быстрая вот ощущение. Очень быстрые и перетопки тоже. Ну что ж, удачи вам. Молодец. Молодец. Ачу, ачу. Какое это не ачу. Ratali sprītināt. Saldus ir rallis pietā 2017. Mēs darbā nekādies būs. Sumāru impreza. Ikusies pēc Mārtiņš Šūkers. Nu, labrīt, vīrīgi. Skatot smaids sejā, tas tiem izdosies. Labrīt, cukurīgs laiks, protams. Saldus fūs un esmu gatavs viņi. Mašīnīte gatava? Protams, mašīnīte super gatava. Komanda strādā. Komanda strādā ļoti labi, ļoti labi pieņemts. Vai ir tādi kārtīgi vīri savākšies šajā nedēļas nogalē būs ko pacīnīties? Protams, cīņa būs instanta un atcerēs ir ļoti ārīgi. Tā tev visu tikai. Tieši tā. Aleks, vai ir tas? Video. Pieres ārzemnieku skaties, ka teši, a te? Un nākamajā kvārši starp 7. starp numurs Emils Blūs. Stīcis Eglītis, vienu rāli workshop. Komandas braucējiem Emilu labrīt. Emils man nedzird, Emilam ausis jau ir uzliktas. Klausies, ko Sturmans stāst, jā? Ko viņš stāst? Vai ir ātri jālīt?
uz ko zvērtēt. Tāds mierīgs varas pirms starta, es domāju, viss kārtībā. Jā, es cenšos tad būt. Tu esi? Nu, man Mils Blums, kā vienmēr, ļoti noskaņos mierīgs pirms starta, bet ticiet man trasē dos viesoju pilnu. Es domāju, ka neviens šeit nav atraucis tikai pavizināties. Visi ir gatavi cīņu un uzvaru šajā rallijas tikā. Atlūtais sāktā no mums var išvaršā bērns ārmāts lūpīs. Vienai no stūru pārstāvjiem rugovi vīri. Kolosās laiciņš dienu izdosies. Labā. Smaņas līdz ausīm. Nezinu, varbūt uzspēlēs bišķi. Bišķi stroms lietas, bet viņi jābūt sēdēt. Man liekas, ka jau pirms starta parasti ir labi, ja es atraukums. Ja nav satraukums, tad kaut kas nav kārtībā. Jā, jūs vārtībā. Tad, kad viss lampiņas nodzies pirms dopa sākuma, tad, man liekas, tad viss pārēt un tad tikai jābrauc. Tad ir labi, jā. Super, novēlu, lai labi arī trasē. Ties, ko mēs. Veiksim. Jā, nu, Subaru šodien mums ir diezgan nopietni pārstāvēts. Es domāju, rallija sprintā tie, kas seko līdzi visu sezonas garumā. Viens no labākajām mašīnām šajā te ir disciplīnā. Nākamais ar domus numur 9, Mikus Tešo Mārtiņš Priedīs. Viņš teikt izmanīja mūsu vietē ieskaitē. Labrīt, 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 vai labdien? Cik pamodušies? Nu, lai veicas tev. Kādas pārdomas pirms starta? Jautupēt, lai es redzētu tavus video. Ļoti ātri vīri, gan jums pa priekšu brauks, gan aiz jums? Jā, pāriņā. Kāds mērķis šim rallijas pritā? Trīnieks. Ļoti labi, to arī novēl. Kur daudz tautīši ir? Protams, visi tēmē uzkoda pievastāls ar citu. Šovakar ar 16. vakarā šeit arī apbalosim šī rallijas pritā uzvarētājs visās iespējas klasēs. Tā, ka noteikti esam klāt. Atbalstam nāk, pārmājam par savējiem. Un nākamies Jūrbenīs Kristāns Pieglītē. Savarīm reizā 4VD iesvētē pārstāv Mažveitu sporta klubu. Interesanti. Čau, Vigo, jums ar lietuvišiem saprot viss aktīvāk, ja jau arī to Mažveitie. Protams, jā, mani. Čomi. Čomi, praļukas. Jā, tieši. Nu kā, jūs esat patrenējušies pirms šī rallijas pietu, vai trenējās tikai vai nepārliecināt cilvēku? Nedvējām patrenēt, es jau kā motors, jūt un tagad man. Super, tad jau viss kā parasti uz kādību. Pēdējā brīdī. Labo vietās. Diezgan nopietna, nekādas atlaides nebūs, jāprāc būs pilna. Nu, tā ir trasa nopietna, tur ir jābūt labai stenogramai un pārliecībai. Un vēl, lai pārliecības jums netrūkst un tiekamies, nu, cerams, būtu virzāli. Paldies, ka tiek. Lai tās. Un tagad uz startā ar klasisko mērķi. Nu, skaists tas auto, bet brauc, kas tev vēl skaistā. Ko būs kā vienmēr? Sānu logu pārstarā tas skatīsieties, ja? Sānu logu un tā ir tā finišā, bet ir šodien.
to mēs arī novēlam, bet liela diena vienkārši superīga, trasa ir superīga, viss vienkārši ir lielis. No, šitai kā pietrasīt. Ideāli, palietā. Jā, Latvijas Rekomandija čempions ar klasisko BMW. Kur jau ir atcīmējies ar kreiso sāru. Kādā testā bijuši, kas ir un automobils ir ļoti tālu necīsts. Mēs turpinām starpu lūdzētus apmainā šērēts lēmāniem. Kur būmā divi vienēmā pērījās vērtēķers tais starpu mums. Lūdzu, ko bīt? Jā. Labdien. Labdien. Izgulējāties kārtīgi? Super. Kā no Liepājas jau tālu nav jābrauc? Jā, šoreiz šīs atcīkst ir vistuvāk mūsu mājā. Ideāli. Ceļi vienkārši lieliski. Ideāli, jā. Nu, sekundes labs, bet ātres, ātres, jā. Nevar laist vaļā? Nu, nevajadzētu jau, jā, bet nu, kā tur būs, to varēšu un to redzēsim. Nu, ko būs trīs atrobos, un pēc tam neviens negaidz. Es domāju, ka drosmi saņemsies un būtu labi. Jā, jā, sapūtīsim un maigosim, brāds. Ideāli, paldies!
nākamā ģimā stādējums, tā ir stāt numurs, Ermeks ir viši, Evo, nešalpos tad seši. Un arī iepriekš ar sārmām zāmudējas, kuras jauzējums, ar galvīvošo Skatos, ka XL Energy uzrakstu stādēm, es domāju, enerģija pietiks uz šī nedēļas dogmā. Jā, esam viši uzkrājuši, tā kā, nu, es domāju, viss būs kārtībā. Vāku filmi! Vāku filmi, pašai filmi, un jā, viss ok. Jā, to viss uzīk. Tieši tā, tieši tā. Pamalēs, lai veicās. Paldies, paldies. Tiek mēs finišām, no. Enerģija šiem viņiem noteikti nodarēs. Bet nākamajā starta ar veco labo klasisko Audi Quattro. Leģendārs automobilis, notika leģendārā braucēji. Tātad Jānis Kreivīgs un Krista Cīnīņš ir skūdes. Kā tad ir šo košo veco labo Audi Quattro ar Brasīlu? Ir interesanti. Jā, šī vēl nomadarinājā mašīnā viss ir ļoti manuāls. Ja reduktorā ir bloks, tad viņš vienkārši tur ir un viss. Jā, tieši tā. Ja viņam tur ir jābūt, tad viņš tur ir. Ja viņa nav, tad nekas nenotiek. Slikta. Es novēlēju jums visi bloķi iztur un tiek mēs vienšā. Paldies. Jā, mašīnā ar tehniku trasē. Priecēt skatītājs un pašs sevi. Un... Mums reizes sīs vēl viens Audi Quattro. Pozitīvs noskaņojums viskatībā? Jā, mēs atrodam pats vīzes, vēl viens augļu sadovas, tad jau būs mikromāķis savā stāvā. Jā, tieši tā. Tā to visu vien. Paldies. Malači, malači. Un tagad ar Renault Clio. Super skaista melna matēta mašīna un pašai esat melna matēta. Jā, jā, un vienu sveikiem. Viss kādībā? Jā, viss kādībā. Sātāk, ko viņš ir pirms tā? Nu, protams, kas to... Ā, jābūt. Jā, jābūt. Tad, kad nodzies starta lapiņas, tad viss sakārtojas savās vietās, jā? Absolūti. Tikai pēdējās grīdā un nelēļ vaļā. Nu, pēdīsim. Labi, apsoli. Davai, to visu. Mums vajag fiksi šī tā liera iet. Nav laiku daudz runāties, čajam jābrauc jau uz topu. Un pirmais ātrumos mums tūlī pēc apmērām divām, trījām minūtēm jau startēs. Un tad, protams, varēsim dabūt līdzi rezultātiem. Četri rati.lv ir tā adrese, kur varēsiet uzzināt, kurš tad šī rallies pirmā klājušā ātrumos nav bijis. Tiešām prieks redzēt šādas klasiskas rally automašīnas trasē. Kā ir ar MMI, bro? Boš, bro. Man liekas, 5 no līdzi nav nozīmi, jo mēs braukt, tad ir jābrauk. Nu jo, pieciņai nav nozīmi. Aizem uz pieciņu, redzīgi. Nu, vēl pilnpieciņi varētu būt vēl nākamais līmenis, jā? Lietuvieši jau ir uzbūvējis pilnpieciņas pēc rallyā, tā kā jums ir uzkotīgi. Protams. Tos visu. Jā, Martīnas Samsonis ir tas trākais Lietuvietis, kurš līdzīgi pauģis vēl nedaudz jaunāk un līdzīgs vienkārtas. Ir pārsteigas ģeģālā vārālajā Valtīs Valtīs un tad ir protams vēl tiek uzpilīt. Un mēs lāc nākamajiem upuriem, tātad Tums Mīda Oskars Kormanis, Vīks Tehnikas
kad imam se u Sada je sada
jau mes jau laikėtis. Aš nebūsiu. Bet jau, bet jau tave taip, jau taip neįtis. Savo ramikarį, bet jau suja. Eina. Ja, duo veiksų. Padės man smalais, skambės. Ako! Start up, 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 start up
bravo. Nu, ir tā, ka mēs pārējām pirmā gauma, tad jau redzēsim. Mēģināsim nobraukt visu smuklīs galām. Galvenais, lai nekas nebrauklīs. Bez figūriem, ja? Jā, tieši tā. Sarnās, tad brauc pa ceļu. Paldies. Ir ok. Vēl viens debitants. Uzvarētāju, lai uzvar! Atakījā!